Sveiki visiem! Šeit Tante Liene. Šīs dienas stāsta nosaukums ir Algas diena vīna dārzā. Atmiņas pants ir no Apustuļa darbiem 10. Nodaļas 34. Panta. Tajā rakstīts: Dievs neuzlūko cilvēka vaigu. Šodienas vēstījums ir, ka Dievs vēlas, lai mēs izturētos pret citiem tā, kā viņš izturas pret mums. Jānis bija aizņemts, grābjot lapas savā pagalmā. Pēc stundas pienāca klāt viņa draugs Sems un piedāvāja palīdzēt. Jānis atrada vēl vienu grābekli un abi zēni sāka strādāt kopā. Pēc divām stundām viņi bija tikuši galā ar šo darbu. Jāņa tētis bija ļoti apmierināts. Viņš iedeva abiem puikām mazliet naudas un pateica paldies. Abi zēni saņēma vienādu algu, neskatoties uz to, ka Jānis strādāja vienu stundu ilgāk par Semu. Jānis pie sevis nodomāja, ka tas nebija godīgi. Tad viņš atcerējās Jēzus stāstīto par godīgumu. Debesu valstība ir kā saimnieks, kurš agri no rīta iziet nolīgt vīriešus darbam viņa vīna dārzā. Jēzus laikā vīrieši tirgū pulcējās jau no 6 rītā. Tur viņi gaidīja, kad kāds atnāks un viņus pieņems darbā. Vienā rītā kāda vīna dārza īpašnieks ieradās meklēt darbiniekus. 6 no rīta viņš darbā pieņēma vairākus vīrus. Saimnieks piekrita samaksāt viņiem parasto atalgojumu par 12 darba stundām. 9:00 viņš atgriezās tirgū un redzēja, ka daudzi vīri joprojām tur stāvēja darbu meklēdami. Ejiet strādāt manā vīna dārzā un es jums samaksāšu, kas jums pienāksies, viņš viņiem teica. Pusdienlaikā 3:00 saimnieks nolīga vēl vīrus. Un tad atkal 5:00, tikai stundu pirms darba laika beigām. 6:00 saimnieks pavēlēja savam kalpam strādniekiem samaksāt. Viņam vajadzēja sākt ar tiem, kas tika pieņemti darbā pēdējie, un beigt ar tiem, kas darbā tika pieņemti pirmie. Vispirms kalps samaksāja tiem, kas bija strādājuši tikai stundu. Viņš tiem iedeva pilnas darba dienas algu. Tad viņš atalgoja tos, kuri strādāja 3 stundas, arī tiem kalps samaksāja pilnu algu. Tie, kas tika noalgoti pirmie, sāka smaidīt. Vīri bija pārliecināti, ka saņems vairāk, kā nekā viņi bija strādājuši visilgāk no visiem vīriem. Tas būtu tikai godīgi, vai ne? Bet, kad viņi saņēma savas algas, vīru smaidi nozuda. Viņi bija saņēmuši tādu pašu samaksu kā pārējie strādnieki. Pagaidi, viņi sūdzējās. Tie vīri strādāja tikai stundu. Tu viņus padarīji mums vienlīdzīgus. Taču mēs izdarījām lielāko daļu darba dienas karstākajās stundās. Es neesmu negodīgs pret jums, sacīja saimnieks. Jūs piekritāt strādāt par parasto darba dienas algu, un to es jums arī samaksāju. Es varu darīt ar savu naudu, ko vien vēlos. Neesiet skaudīgi tādēļ, ka es esmu dāsns. Tad Jēzus atkārtoja. Pirmais būs pēdējais, un pēdējais būs pirmais. Vai tev patīk šis stāsts? Vai tev šķiet, ka tas bija godīgi? Iespējams, ka tev tas neliekas godīgi, taču tieši tādēļ Jēzus šo stāstu stāstīja. Dievs neizturas pret mums pēc mūsu nopelniem. Dievs pret mums izturas daudz labāk. Viņa žēlstība mūs visus paglābi, arī tos, kas viņu pieņem pēdējā brīdī, un tos, kas viņu ir pieņēmuši jau sen. Dievam nav neviens no mums jāglābj, taču viņš to dara, jo mūs mīl. Vai tu izturies pret citiem Dieva ģimenes locekļiem tāpat, kā Dievs ir izturējies pret tevi? Kad kāds pret tevi ir nejauks, vai tu pret viņu izturies ar mīlestību un laipnību? Centies izturēties pret citiem, kā Dievs izturs pret tevi. Tādā veidā tu parādi, ka Dievs ir ļoti labs un godīgs.